Re, viss ēters ir te! Bet topošās valdības labklājības ministrs vārds medijos izskanēja saistībā ar iespējamu aplokšņu algu maksāšanu viņas vīram piedarošajā uzņēmumā Sijā Monēta. Valsts ieņēmuma dienests jau pagājušajā vasarā saņēma anonīmu sūdzību par šā uzņēmuma darbību. Topošā ministra izvairīšanos no nodokļu nomaksas noliedz un negatīvo publicitāti saistē ar savu iesaistīšanos politikā. Stāstā Anita Bērtule. Latvijas televīzijas raidījums aizliegtais paņēmiens algu izmaksu potenciālo deputātu uzņēmumos vērtēja vēl pirms Saeimas vēlēšanām. Līdztekus virknē citu nākamo tautas kalpu uzmanību piesaistīja arī nu jau topošā labklājības ministre no partijas KPVLV Ramona Petraviča. Viņa darbojās kā finanšu vadītāja vīram piederošā uzņēmumā Sijā Monēta. Vai jūs varat dot savu godu vārdu, ka šajā uzņēmumā nav aplokņa algas? Jā. Visam noteikti. Vēl pirms tam 2018. Gada vasarā valsts ieņēmuma dienests saņēmis kādu anonīmu sūdzību par Sijā Monēta darbu. Neko vairāk arī sūdzības saturu vidi neatklāja, bet nekomentējot konkrētu uzņēmumu atzīst, atalgojums, kas ievērojami zemāks par nozarē vidējo, ir aizdomīgs. Šie ir algas nodokļu nomaksas riski, tad šeit varētu būt iespējams izvairīšanās un ir saskatāms aplokšņu algas risks. Sijā Monēta darbojas saldus novadā uzņēmumam pieder 5 pārtikas un rūpniecības preču veikali. Un pēc publiskajos reģistros atrodamajām ziņām uzņēmumā strādā kopumā 26 darbinieki. 2017. Gadā uzņēmums valsts sociālās apdrošināšanas obligātajās iemaksās samaksājis nepilnus 40 tūkstošus eiro. Izdalot šo summu ar darbinieku skaitu un sadalot uz 12 mēnešiem, iegūstam, ka vidēji par vienu darbinieku mēnesī sociālajās iemaksās Sijā Monēta samaksājis nepilnus 128 eiro. Un atbilstoši 2017. Gada nodokļu sistēmai, šī summa sakrīt ar sociālās iemaksas apmēru no tā gada minimālās algas. Vai darbiniekiem piemaksāts vēl arī aploksnē? Bez kameras klātbūtnes uzdevām šo jautājumu vairāku Sijā Monēta veikalu pārdevējiem. A, viņi normāli mums algas? Normāli. Nē, aploksnēs nemaksā? A? Nē, no. Jau, nē. Cilvēki man teikt ir aplams. Varbūt kādam maksā, kādam nemaksā? Nē, nē, mums visiem vienādi. Bet minimālās? Mums ir no stundu, kādiem normālās. Arī otrā veikalā aplokšņu algu maksāšanu noliedz. Un kā naudiņu maksā vismaz tīra nauda maksā vai aplokšņies? Kā mums maksā jau aplokšņies algu, mums maksā tik tā, es nezinu. Pati Petraviča aplokšņu algu maksāšanu noliedz un publiskajā telpā izskanējušo informāciju devē par pasūtījumu. Šajā brīdī, kad es esmu nokļuvusi uz politiskās skatuves, gan šādi ziņojumi iespējams, ka parādās, gan pret šito visu nodokļu reformu, gan pret vidu esam vērsušies. Un, protams, ka tas tagad nāk atpakaļ kā atmaksa. Vai Sijā Monēta veiktu pārbaudi valsts ieņēmuma dienests Latvijas televīzijā neatklāja. Petraviča vēl vērtēšot vai prasīt vidas skaidrojumus par saņemto sūdzību. Anita Bērtule, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.